Torņkalnā dvēseļu dārzā pie Rīgas Lutera baznīcas šodien pulksteni 6:00 vakarā notiks nedzīvi dzimušiem bērniem, jeb zvaigžņu bērniem veltīts svētbrīds, ko vadīs Rīgas Lutera draudzes mācītājs Linārds Rozentāls un kapelānes Dacis Soldāna un Kristīne Dzelzīte. Piemiņas vieta, kur bija saziedota 10 000 eiro, tika atklāta 2021. Gada vasarā. Un par šodien gaidāmo piemiņas brīdi arī vairāk runāsim ar mācītāju Linārdu Rozentālu un Rīgas Lutera draudzes valdes priekšsēdētāju Inesi Stankeviču. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Inesi, kāds bija ceļš uz šo dvēseļu dārzu Torņkalnā, kas noteikti sniedz mierinājumu vecākiem? Kāda ir tā, tas ceļš kopš dārza tapšanas līdz šim brīdim, kāds ir bijis? Varbūt uz šo jautājumu es drīzāk lūkšu atbildēt mācītājiem Rozentālam, jo viņš ir ilglaicīgāk iesaistīts bijis šajā projektā. Bet katrā ziņā ceļš nav bijis viegls, bet mēs esam priecīgi par patreizējo rezultātu. Jā, ceļš tiešām ir jau 10 gadu garumā, un šo patiesībā gadu laikā ir bijusi ļoti liela tāda attīstība un arī progresa tajā, ka mēs vispār nonākam līdz tam, ka ir tādas vietas kā dvēseļu dārzi, tādi jau ir divi, arī Liepājas ielā Rīgā pie Alvarda baznīcas un arī pie Lutera baznīcas. Un tas ceļš ir tādā ziņā, ka gadu gaitā ir palielinājusies tas jūtīgums iepratī vecāku sērām, kuri zaudē nedzīvi dzimušas bērniņus arī agrīnajā grūtniecības periodā. Un es domāju, tas vispār ir kaut kā daļa no tādām izmaiņām sabiedrībā, kur mēs kļūstam jūtīgāk iepratī tam, kas notiek cilvēku iekšējā pasaulē, ko nozīmē sērot, cik tas ir būtiski, un ka arī nedzīvi dzimušie bērni ir tādi paši bērni, kā mēs visi cilvēki. Jā, starp citu. Cik bieži jums, kā mācītājiem, nāks sastapties ar zvaigžņu bērniem? Un kā vispār rast mierinājumu vārdus, ko teikt vecākiem tik grūtā brīdī? Sastapties sanāk tiešām bieži, jo dvēseļu dārzs Torņkalnā ir vienīgā vieta Latvijā, kur šo bērniņu pelni tiek ievietot šajā postamentā, šajā dvēseļu dārzā. Attiecībā par vārdiem ir tā, ka droši vien šāds zaudējums atrodās mazliet kaut kur citur nekā vārda, nekā prāts. Tas ir kaut kas, ko mēs piedzīvojam ar sirdi. Un dažkārt varbūt vairāk par kādiem trāpīgiem vārdiem palīdz vienkārši klātbūtne, palīdz vienkārši, ka ir tāda vieta, kur aiziet. Mēs bieži redzam, ka vecāki tur ierodās, viņi sēž blakus šim dvēseļu dārzam. Viņi vienkārši ir bez varbūt kādiem gariem vārdiem un skaidrojumiem. Cik liela loma ir tam, ka ir iespēja arī citus, kas ir līdzīgi nelaimē nonākuši satikt? Es pieļauju, ka tas arī ir varbūt viens no elementiem šīs dvēseļu dārzas, kā vieta, kur sanākt un satikt un cilvēkam ir līdzīga situācija. Nu jā, es domāju, ka tai vietai ir vispār lielāka nozīme, nekā mēs to varbūt apzināmies, jo, kā jau arī teica Linards, ka ne tikai vecākus, arī mēs dažkārt redzam tur ikdienā, ka viņi atnāk, arī it kā parastā dienā, kādā rīts vai pēcpusdienas stundā, bet arī šī vieta ir mūsu dārzā diezgan tādā redzamā vietā, un par šo vietu zina arī ne tikai mūsu draudzes cilvēki, bet nu, mēs domājam arī vairāk cilvēki. Un es domāju, ka šī vieta, nu, mēs to esam arī tā veidojuši, lai tā nebūtu tikai tāda noslēpta kādā stūrī esoša vieta, bet patiešām, lai par to zin un lai par to, kā lai saka, ir arī tāda cīņpilna attieksme arī no citiem. Jā, mēs jau minējām, ka šovakar notiks arī zvaigžņu bērniem veltīts svētbrīdis. Kas šovakar ir iecerēts? Šovakar iecerēts ir tāds piemiņas brīdis, kuri aicināt vecāki, tīpaši tie, kuri varbūt pēdējā laikā ir zaudējušos bērniņus. Un šādi svētbrīži jau notiek patiešām 10 gadus, un šeit Torņkalnā tas būs jau trešais, kopš šis dārzs ir atvērts. Un tas ir tāds, jā, tur ir kaut kādi garīgi elementi, protams, tur ir lūkšanas un kāda vasījuma no Bībeles, bet kopumā ņemot, mēs gribam to sajūtu radīt, ka vecāki ir gaidīti, un ka ir kāds vēstījums, kas viņus patiešām arī uzrunā kaut kādā ziņā, tad, kad cilvēks ir šajā milzīgajā neparedzamībā, šajās sērās, tad arī varbūt ir svarīgi ļauties tam nekontrolējumam, tam neparedzētajam, tam nezināmajam, jo kādreiz tajā dzīvē, kur viss ir saplānots un viss mums ir zināms un mēs visu pārzinām, varbūt kādreiz pat tieši tas, kas ielaužās mūsu dzīvē, nu kā tāds, nezinu, taurens, kas vienkārši ielido baznīcā, tur ir kaut kāda vēsts, tur ir kaut kāda jēga, un tāpēc man liekas ir svarīgi klausīties, ko tas katrs zvaigžņu bērniņš arī saviem vecākiem stāsta, jo tas ir tas
ir tie vārdi, kurus mēs atradām, kad lūk, pie šī dvēseļu dārza darbojāmies, ka zvaigžņu bērni ir gaidīti, mīlēti, viņi ir. Viņi ir. Viņu vēsts, viņu svētība joprojām ir klātesoša un varbūt tikai vēl radīsies no jauna un kāpināsies. Tad šodien piemiņas svētbrīdes dvēseļu dārzā. Paldies, ka radāt iespēju atnākt pie mums šorīt un ka sniedzat šo iespēju un spēju kaut daļu mierinājumu sniegt vecākiem, kuriem ir zvaigžņu bērni. Paldies par sarunu.